Re, viss ēters ir te! Svēra, mērīja, apbrīnoja un priecājās. Šāda gaisotnē šodien valdīja Virkas muižas dārzā Kuldīgā. Tur pirmo reizi notika ķirbju svētki, kuros noskaidrot arī dižākie ķirbi. Un jāteic, ka to izaudzēšanā liela nozīme ir arī laikapstākļiem. Šā gada sausums tiem neesot bijis paprātam. Uz aicinājumu dalīties ar dārzā izaudzētajām košajām rudens rotām ķirbjiem atsaucies neviens vien ķirbju audzētājs no Kurzemes, un tā Kuldīgā esošās Virkas muižas dārzā acis priecē ap 50 pasaulē lielāko ogu, 11 no tiem dišķirbji, no kuriem visdižākā titulu iegūs vissmagākais. Man pašai ļoti patīk darboties pa dārzu, un pašai šogad izaugā neliels daudzums ķirbju, un es domāju, kāpēc neuzrīkot ķirbju atrādīšanu. Jāteic, ka daļa dalībnieku jau ir ar pieredzi šādās dišķirbu sacensībās, mērojoties spēkiem ķirbju čempionātā Rīgas zooloģiskajā dārzā. Neimaņu ģimenei no Kurmāles pagasti joprojām pieder smagākā ķirbja rekords. 2018. Gadā izdevās izaudzēt 574 kg smagu ogu. Šogad gan rezultāts ir pieticīgāks. Šogad ķirbi izdarīja visu paši, neviens viņiem neko nevarēja palīdzēt, bija ļoti karsts un diezgan katastrofāls laiks, kas nu izaudz, tas izaudz. Tālāko ceļu uz Kuldīgu mērojusi Kuzmicku ģimene no Bikstu pagasta. Viņiem bijis pērn smagākais ķirbis ar 226,5 kg. Viss kaut kas ir vajadzīgs, gan siltums, gan mitrums, gan pamēslot. Pirmkārt ir vajadzīga tā šķirnes sēkla, lai ķirbis izaugtu tik liels. Protams, svērs bez paletes. Ķirbju svēršana un pārvietošana tika uzticēta Kuldīgas spēka vīriem. Smaguma ziņā viņš nav smags, bet viņš nav parocīgs. Mēs to nedaram ikdienā. Pirmo reizi mēs kaut ko tā daram, lai viņus nosvērt, labi, ka ir tā padoni. Visnumā paņem tā rokām un ar vajag štropēm nebūtu nemaz ērti, jo viņam nav roku, tu viši apaļš. Un, kaut jau mēs ceļam akmeņus, bet tur mums ir speciālās līmes, mēs esam sagatavojušies. Bet šitie interesanti. Ķirbju svētkos Virkas muižā smagākais ar 216 kg bija izaudzēts skrundā. Arī Badovska ģimene nereizi vien piedalījusies šādās sacensībās. Nu, katru gadu tas tā ieiec, ka tur iestāda tur kaut kādu to lielo. Nu, kāds viņš tur izaug, tāds viņš tur izaug būtībā. Nu, tā speciāli nepiestrādājumi tā milzīgi. Lielo ogu audzētāji atzina, ka dižākie skaistuļi pietaupīti ķirbju čempionātam Rīgā, kas notiks nākamnedēļ. Savukārt šos ķirbjus Virkas muižas dārzā varēs aplūkot nedēļu. Pēc tam tie kļūs par maltīti vairāku Kurzemē esošu mini zoodārzu iemītniekiem. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, TV Kursa.